Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 13. Nodaļā. Un kumosu iemērcis Jēzus deva to Jūdam Sīmeņa dēlam Iskariotam. Un pēc šī kumos tajā iegāja Sātans. Jēzus Jūdam sacīja, ko dari, to dari drīz. Bet neviens no tiem, kas tur bija, nesaprata, kādēļ viņš to sacīja. Daži domāja, ka Jēzus tam sacīja, ej un pērc, kas mums vajadzīgs svētkiem, jo pie Jūdas bija maks. Vai arī, vai dotu kaut ko nabagiem. Kumos ņēmis Jūda tuvīt izgāja ārā. Bija nakts. Kad viņš bija izgājis, Jēzus sacīja, tagad cilvēka dēls ir pagodināts, un Dievs ir pagodināts viņā. Dievs arī pagodinās viņu sevī un pagodinās viņu tuvīt. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā svētdienā vēlos vēlreiz pievērsties mūsu dievkalpojuma centra svētā vakarēdiena tēmai. Evaņģēlija teksts mums vēstīja, ka zaļā ceturtdienā pasā mīlestu laikā Jēzus pasniedzot saviem mācekļiem maizi un vīnu teica, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, ņemiet un dzeriet, tās ir manas asinis. Tā vēstī teksts, tomēr mēs nereti par to domājam tā, it kā Jēzus būtu teicis, tas ir mans gars, ko es jums dodu, vai tās ir manas domas, ko es jums sūtu. It kā maize un vīns būtu tikai aizsegs un forma kādai nemateriālai garīgai realitātei, kura tādā veidā mūsos ienāk. Tomēr Jēzus neko neteica nec par garu, nec par domām, kā tikai tā ir mana miesa, tās ir manas asins. Tas izklausās provocējoši, pārāk materialistiski, pārāk miesiski tādam garīgam skolotājam kā Jēzus. Pie tam patiešām šādi Jēzus vārdi, kā vēstīja evaņģēlists Jānis, šokēja Jēzus auditoriju. No tā brīža daudzi mācekļi novērsās un vairs negāja ar viņu, viņš raksta. Inkarnācija, iemiesošanās ir skandaloza lieta. Daudziem tās ir par daudz, vai tiktu ar to galā. Lielākai daļai no mums nodot savu ķermeni vai kaut vai tā nelielu daļu otram ir kaut kas ārkārtīgi intīms, dziļi personisks. Tas nav vienkārši un pašsaprotami. Ir tikai ļoti nedaudz cilvēku, kuriem ļaujam sev brīvi pieskarties. Ja neskaita tos, kuriem to ļaujam pēc viņa amata, ārstiem vai citu atsevišķu profesiju pārstāvjiem. Ir ļoti nedaudz cilvēku, kuriem mēs esam gatavi uzticēt savu ķermeni. Jo ķermeņa tēma saistās ar atmiņām par aizskārumiem, ievainojumiem, aizspriedumiem. Tā nav tā ierastākā un vieglākā valoda, kurā runāt par garīgām patiesībām. Ķermenis nav tas veiksmīgākais medijs, ar kuru nodod garīgu raksturu vēstījums. Bet, neskatoties uz to, jā, zinot to, Jēzus saka, mana miesa ir paties ēdiens un manas asinis ir paties dzēriens. Tas izklausās naivi, atgrūdoši, pat kanibālistiski. Ko viņš ar to domā? Pie tam evaņģēlija tekstā lietots grieķu vārds sarks, tas pats vārds, kuru Pāvils savās vēstulēs izmanto, lai apzīmē to, kas ir pretējs garam. Un Jēzus lieto tieši šo vārdu, šo miesa, nevis daudz maigāko ķermeni apzīmējošo vārdu soma. Jēzus sniedz mums savu miesisko cilvēciskumu vairāk nekā garīgo dievišķumu. To vēstī viņa izvēle izteikties tieši šādā veidā. Ēdiet mani! Viņš patiesībā saka, kas ir kas daudz bāziskāk un primitīvāk nekā domājiet par mani vai runājiet par mani.
Teoloģiskā izpratne vēstīja, ka mēs saņemam visā pilnībā Jēzu Kristu, brīnumainu, cilvēciskā un dievišķā simbiozi. Taču pārneses veids mēdīs ir fizisks, ēdams, sakošļājams, sagarmojams. Daudz senās reliģijas uzskatīja, ka dievi ēd upurētos dzīvniekus un pat cilvēkus. Taču Jēzus reliģiju un vēsturi apgriež otrādi, aicinot mūs iedomāties, ka Dievs var dot pat sevi mums par barību. Grūti iedomāties. Droši vien daudz no mums var saprast, kā tas ir dot sevi otram cilvēkam, taču kā var saņemt Dievu. Mūsu teoloģija māca par Kristus reālo klātbūtni vakarēdienā. Proti, ka maizē un vīnā Kristus ir klātesošs. Kaut kādā veidā Jēzus ir fiziski klātesošs sakramentā. Vai tu aptvērtu, droši vien racionālo pieeju ir nepietiekami. Jo klātbūtni nevar pieredzēt tikai ar prātu. Klātbūtne ir kaut kas tāds, ko var satvert tikai ar visām maņām, ar visu dvēseli. Tāteikt, tikai tad, kad tu pats esi klātbūtnē, tu šo klātbūtni piedzīvo. Tikai tad, kad mūsu klātbūtne sastopās ar Kristus reālo klātbūtni vakarēdienā, tikai tad reālā klātbūtne mūs arī sastop. Ja arī mēs esam reāli klātesoši, pamodināti, pievērsti ar prātu, ķermeni, sirdi un dvēseli. Tur sastopas divas klātbūtnes vai arī nesastopas nemaz. Bet varbūt tomēr. Kad Jēzus teica, tā ir mana miesa. Šie vārdi varbūt nebija tikai par viņa priekšā atrodošos maizi, bet par visu fizisko, materiālo, Dieva gara piepildīto, radīto realitāti. Un varbūt tad, kad mēs šodien šos Jēzus vārdus sakam pār konkrēto maizi un konkrēto vīnu, un to daram pietiekam bieži, varbūt mēs izpildam Jēzus pavēli pasludināt evaņģēliju visai radībai, visai realitātei, ne tikai cilvēkiem. Dar padomāt par to, ka mēs par maizi sakam, tu esi Kristus miesa. Jo varbūt mums ir jāmācās tā reālā klātbūtne, ko vispār nozīmē klātbūtne, jāmācās vispirms tieši no radības. Jo tikai dažos ar mums ļoti saradušos dzīvniekos, piemēram, mēs ieraugam to, ko pat tiešām nozīmē, ka kāds ir mums pievērsts, uz mums fokusēts, no mums nenovaiž ne acis. Varbūt tāda ir Kristus klātbūtne mūsu dzīvēs. Daudz klātbūtnīgāk, daudz intensīvāk, nekā mēs cilvēki esam savstarpēji kādreiz viens pie otra klātesoši. Līdz ar to daudz lielāka, nekā mēs pat to spējam iedomāties. Bet Jēzus jau arī saka, šis biķers ir manas asiņas. Dzeriet viss no tā. Tas ir vēl provocējošāk. Ja ķermeniskā saskarsme pieskaršanās, nu tomēr bija kaut kas vai arī personisks un intīms, bet tomēr normāls un pieļaujams, kā nekā arī Māceklis Jānis bija atvaidies pie Jēzus krūtīm. Tad saskarsme ar asinīm ir stāsts par kaut ko pavisam citu. To strikti aizliedza jūdu šķīstības normas. Cilvēks, kas nonāca saskarsmē ar asinīm, bija nešķīsts. Strikti ņemot arī žēlsirdīgais samarietis, kurš palīdzēja piekautajam jūdam, kļuva nešķīsts. Jo visticamākais notrēpījās ar viņa asnību. Kaut gan tam nekāda nozīme nebija, jo samariešā tāpat jūda acīs bija nešķīsta. Ja tu notrēpījies ar kādu asnību, templis tev bija slēgts uz kādu laiciņu. Tā kā aicinājums dzert kādu asinis ir augstākā mērā aizdomīgs piedāvājums viena parasta jūda ausī. Jēzus vaikā. Daudzi mistiķi un teologi domā, ka ievūgums dzert vīnu kā Kristus asinis ir ievūgums piedzīvot solidaritāti ar visu taisno asinīm, kas ir zemes izlietas. Kā raksta Matejs 23. Nodaļā, no taisnā Ābela asinīm līdz Zehārijas Berehja dēla asinīm. Un cits starpā šie divi vīri, Ābels un Zehārija,
ir pirmais un arī pēdējais, Ābels ir pirmais un tas Zehārija ir pēdējais cilvēks, par kuru vecā derība vēstīja, ka viņu nogalināja. Tātad pirmais nogalinātais un pēdējais nogalinātais. Svētajā vakarēdienā dzerot vīnu kā Kristus asinis, tu apzinies vienotību ar visiem netaisni cietušajiem pasaulē, no sākuma līdz beigām. Vienotība ar visām ciešanām šajā pasaulē. Tās visas ir manas asinis. Tā ir Jēzus sacītā vēsts. Un saskarsme ar tā maina mums empātiju, attieksmi, uzmanību. Jo kaut kas mūs maina tad, kad mums sāk sāpēt. Asins vienmēr ir saistīts ar sāpēm. Ja kaut kur ir asinis, ir bijušas arī sāpes. Taču vakarēdienas nesāp fiziski. Bet ja tas tā arī nekad mums nesāk sāpēt dvēseliski, tad varbūt vēl neaptveram, kas ir tas, ko mēs tajā saņemam. Jo asinīm vienmēr ir kāds iemesls, kāds avots. Ir vienmēr kāds vai kaut kas, kas ir licis tām kļūt redzamām, jo citādi tās ir taču neredzamas. Svētais vakarēdienas patiešām nav tikai prātam aptverams. Tas ir prātam neaptverams nosvēpums. Tā ir praksa, kura mūsu ego, mūsu lepnumu, mūsu pārākumu sajūtu konfrontē ar divām ļoti svarīgām mūsu transformējošām patiesībām. Pirmā patiesība, ka Kristus ir visā realitātē, un otrā, ka visas izvietās asinis ir Kristus asinis. Tā ir prakse, kura mūs konfrontē un izaicina un audzina un māca. Un varbūt tā mums iemāca divas pašas svarīgākās lietas – līdzietību un līdzjūtību iepretī visai radībai, iepretī visai realitātei un iepretī katram cilvēkam. Tā māca mums apgūt vēl grūti aptveramu līdzcietību, cieņu un mīlestību un nevardarbību pret visu. Kaut kādā ziņā tā ir līdzīga prakse, ko gadījās piedzīvot Apustulim Pēterim, par kuru mēs nu pat dzirdējām, kad viņam parādījās šī parādība, no debesīm nāca tāds trauks, kā tāds liels palaks, un tur viņš redzēja visādas nešķīs dzīvniekus, un pirms viņš metās no viņiem beigt, atskanēja balss, ēd. Viņš teica, nekad mūžā kaut kāds ārprāts, bet viņam teica, ēd, ko Dievs ir svētījis, tas nav nekāds ārprāts, tas nav nekas nešķīsts, tas ir kas nāk no Dieva. Un no tā brīža kaut kas viņā ļoti mainījās. Maize un vīns varbūt pārstāv visu matēriju šajā esībā un vēstī par visas matērijas būtību un jēgu. Dievs ir klātesošs visā, kas ir, un tikai tāpēc visas lietas var mums kalpot. Jā, visas lietas var nākt mums par labu. Ja vien mēs mīlam šo esību, šo realitāti, ne tikai vārdos, bet arī darbos. Un varbūt tāpēc tādā ļoti zīmīgā kārtā iešana pie vakarēdiena ļoti samazinājās līdz ar apgaismības laikmeta sākumu. Varbūt kādu vēl atcerās, ka vēl pie mums te pat līdz 90. Gadiem vakarēdienas nebija katru svētdienu. Es pats esmu kalpojis draudzē, kur tas ir tikai bijis divas reizes gadā, un cilvēki ļoti brīnījās, ka varētu būt biežāk. Jo vakarēdienas, ja to ņemam nopietni, ir tiešām viena mūsu pārveidojoša prakse. Un tāpēc iespējams neapzināt laikmetā, kurā pirmajā vietā nostājas cilvēks, bet viss pārējā radība kļūst vairāk kā tāds izmantojams resurss, laikmetā, kurā vārdi un fakti, nevis izjūtas, emocijas un metaforas sāk spēlēt pirmo vijoli, nu tādā laikmetā vakarēdienas patiešām varētu cilvēks transformēt pavisam ne tajā virzienā, ko sagaida laikmets un kultūra. Bet tas mainās. Mēs to pieredzam, mēs to jūtam un mēs to arī gribam. Vakarēdienas ir process, kurā mēs piedalāmies, nevis notikums, kuru mēs radam. Tas nekad nebeidzās un nekad neizsīkst.
Un ikreiz, kad mēs tajā piedavamies, kad mēs tam piesvādzamies, tas ir gatavs mūs nedaudz izmainīt. Līdz mēs visi, visa cilvēce kļūs par to, ko tā ēd šajā mielstā. Un caur cilvēci arī visa esība savienosies šajā vienā miesā un vienā kopībā. Ko tad mēs saņemam šajā mielstā? Cilvēkiem bieži ir tieksim iedomāties, ka garīgā pasaule ir paplašināt un padziļināt šī pasaule. Un kad šādā veidā mēs domājam par maizi un vīnu, tad iznāk, ka maize un vīns paliek tādi paši, bet viņiem līdzi nāk kaut kas neredzams, kaut kas garīgs. Kā teica jau pašā sākumā, it kā maize un vīns būtu tikai ietvers tam īstajam, tam vērtīgajam. Bet Jēzus teica šo zīmīgo vārdiņu ir. Maize ir mana miesa. Vīns ir manas asinis. Maize ir mana miesa. Un to mums nav viegli aptvert. Kas sakramentu rada tieši tas, ka ir nevis divas realitātes. Kaut kāda maizes realitāte un tad Kristus realitāte, Kristus miesas realitāte. Bet ir viena realitāte. Kristus miesa ir maize. Maize ir Kristus miesa. Ko mēs saņemam šajā mielstā? Nu, vispirms mēs saņemam kaut ko no patiesas realitātes. Tieši saskarsim ar realitāti, ar konkrētu realitāti, un ne tikai ar idejām un domām un konceptiem, ir tas, kas var mūs mainīt. Kas var dziedināt mūsu savstarpēju atsvešinātību, dzīves bezjēdzību, bezcerību, apātiju, pasivitāti, nedrošību, vienaudzību. Es pieņemu, ka to daudzi jūs pazīstat no dzīves, ka visi mūsu dzīves lielie pagriezieni ir bijuši saistīti ar pietiekami lielas realitātes daļas, patiesības stundas, jā, sauksim to par krīzi, ievaušanos mūsu ierastībā. Mūsu visi dzīves lielie pagriezieni ir saistīti, kad mūsu dzīvē ievauzās kāda ļoti liela realitātes daļa, un tā mainīja ļoti daudz ko. Taču, kā ir sacījis dzejnieks Tomas Iliots, cilvēks nevar panest pārāk daudz realitātes. Tāpēc mēs to saņemam mazītiņām devām ik svētdien. Šo gaužu konkrēto realitāti maizi un vīnu. Jo ilgāk mēs atgriežamies atkal un atkal šajā mielstā, jo vairāk un vairāk sākam redzēt to sev apkārt un līdzās. Vakarēdiens ir mazie Jēzus iemiesošanās fragmentiņi, kurus saņemam un saņemam, līdz pamazām sākam apjaust lielo bildi, kuru šie fragmentiņi veido. Kristus visā ar visu un iekš visi. Vakarēdienas vēstī Dievs nāk daudz vairāk mūs pabarot, nekā mācīt. Mīlests ir svarīgāks nekā vārdi. Vārdi rodas no mīlesta. Un tas ir ļoti savdabīgi un atšķirīgi no tā, kā mēs par Dievu kādreiz domājam. Taču tad, kad mēs sākam par viņu domāt, kā pasauli redz un domā cilvēki, kas viens otru mīl, tad mēs sākam saprast. Jo klau, arī tiem, kas viens otru mīl, mīlošiem cilvēkiem svarīgāk taču ir vienam otru pabarot, nekā sacīt kādus prediķi vai norādējumus vai pamācības vai jebko vēl. Un Dievs grib pabarot visus. Jēzus iedibina mīlestu visiem. Tas gan viņam pašam nemaz nav tik viegli. Varbūt reti, kad esam tam pievērsuši uzmanību. Bet pievēršoties šodienas Jāņa evaņģēlija tekstam, tieši pēc tam, kad Jēzus zaļās ceturtdienas mīlestā deva kumosu savam nodevējam Jūdam, un tas izgāja ārā tumsā un bija nakts, Jēzus teica, tagad cilvēka dēls ir pagodināts un Dievs ir pagodināts viņā, Dievs arī pagodinās viņu sevī un pagodinās viņu tuvīt. Saliekot šīs divas lietas kopā, kas patiesībā sako viens otrai, šķiet, noturot šo mīlestu atvērtu un neizslēdzot no tā pat Jūdu, Jēzus piepilda augstāko mīlestības virsotni.
Un tā kā mēs zinām, ka apzīmējums cilvēka dēls nozīmē arī katrs cilvēks. Tačos Jēzus vārdus var arī saprast tagad. Katrs cilvēks ir pagodināts, un Dievs ir pagodināts katrā cilvēkā. Tas ir noticis, ir radīts mīlests, kurā Dievs ir klātesošs visā pilnībā, kur atklājas Dieva godība, mīlests, kurā vietas ir visiem. Šāds mīlests nu ir radīts, iedibināts un atklāts. Mīlests, kurā vieta ir katram. Un tad mēs varam tikai padomāt, cik gan tas ir grūti, un nekad nav bijis viegli. Turēt šī mīlas durvis no atvērts, patiesībā vēl joprojām tas ir ārkārtīgi grūti, pat riskanti, jo pie tām durvīm ir tāda ļoti liela atspēra. Un ja kāds tiešām ar visu spēku netur tās vaļā, tad tās vienmēr cērtas ciet. Tā ir. Kādreiz atviek novērst tikai no tām uzmanību un skat atkal durvis ir ciet. Tikai tad, kad Jēzus pats ir noturējis mīlestību bez robežām, viņš dod mīlestības balsu arī saviem mācekļiem. Un to mēs lasām todaļ pēc tam Jāņa evaņģēlijā, kur Jēzus saka, es jums dodu jaunu balsu, mīliet citu citu. Kā es esmu mīlējis jūs, nu pat jūs to redzējāt, tā arī jūs tagad mīliet citu citu. Ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Jēzus aicina citus tikai uz to, ko pats dara. Viņš nav tāds, kurš saka, dariet, kā es saku, nevis tā, kā es daru. Ja Dievs mūs baro, tad vienīgais, ko varam darīt mēs, ir apzināties savu izsaukumu. Bet arī tas nav viegli, jo mēs šo dabisko, vajadzīgo, auglīgo tukšumu sevī grūti spējam izturēt. Tūdaļ ar steigu aizpildam to ar saviem viedokļiem, priekšstatiem, idejām, pārākumu, pareizībām. Mēs esam pilni ar sevi un reti, kad ir tā, kad mūsos būtu vietas kaut kam citam. Bet vai just izsaukumu ir jājūt tukšums, ir vajadzīgs tukšums? Izsaukums ir kādu laiku jānēsā sevī. Neret cilvēki ļoti raizējas, vai viņi ir cienīgi saņemt svēto vakarēdienu. Bet te nav runa par kādu tikumisku morālu vai teoloģisku cienīgumu. Vienīgais cienīgums ir iekšējs tukšums, iekšējā nepiepildītība, kuru nespēja aizpildīt mūsu pašu radītās lietas. Un bieži grēcinieki ir izsaukušāki nekā svētie. Cilvēks ir tas, ko viņš ēd, tā daudz saka. Bet to var sacīt arī teologi. Jo piedavoties šajā mīlestā, pakāpeniski šis mīlas sāk cilvēku definēt. Cilvēks kļūst par to, kas ir visi šajā mīlestā. Pieņemts, akceptēts, mīlēts, atpestīts, dziedināts, sevi atradis. Jo sevi vairs nav jāatrod sasniegumos, titulos, rezultātos, lomās un reputāciju topos, bet gan mīlestā. Tas sāk mūs izteikt, mēs sākam kļūt paši par šo mīlestu. Tā Kristus miesa un asinis kļūst par vietu, kurā mēs atrodam sevi, atrodam, kas patiesībā esam, kas ir mūsu identitāte. Mēs atrodam sevi kopienā, mēs atrodam sevi cilvēcē, mēs atrodam sevi Dievā. Taču tas nenotiek uzreiz, pat nedrīz. Mēs vienkārši ļaujamies sev nezināmai un neiztēlojamai pārveidei, kuras jēgu sapratīsim tikai paša procesa gaitā un varbūt kaut kur ap vidu. Jo tas viss ir kaut kas tik liels, ka mēs nemaz nevaram to uzreiz ne saņemt, ne aptvert. Mēs varam no tā saņemt tikai pa mazam gabaliņam, jo tas ir kaut kas tik liels mūsu šaurajai sirdī un prātam, tik liels un brīnumains. Mēs vienkārši ļaujamies ikreiz pa vāsai un pa kumosam no šī mūsu prātam neaptveramā realitātes okeāna, līdz reiz ar to saplūdīsim paši, līdz reiz tas būs ieplūdis mūsos, un mēs būsim viena miesa
un viens gars. Āmen.